Sijā Liepājas teātris pagaidu valde iecelta brīdī, kad jāsāk darbs pie kultūras iestādes nākamā gada budžeta sagatavošanas. Ar mērķi panākt, lai teātris pēc vairāku gadu darba ar lieliem zaudējumiem, kas pērn sasniedza nepilnus 72 tūkstošus eiro, tā sakot, izlīstu pa nulēm. Neslēpšu, ka tāds ir bijis mērķis Liepājas teātra vadībai līdz šim katru gadu. Uz to mēs arī esam gājuši un tādu budžetu mēs esam sagatavojuši. Bet mēs visi labi zinām, ka iepriekšējos gados ne tikai Liepāja un Latvija, bet arī jau plašākā mērogā bija dažādi notikumi, kā Covid-pandēmija, kā Ukrainas karš, kas attiecīgi ietekmēja tirgus situāciju. Šīs sezonas repertuāru izmaiņas teātra vadībā neskars, jo to līdzšinējais valdes priekšsēdētājs Herberts Laukstēns bija paspējis izstrādāt jau vasarā. Loma sadalījums starp manu un otru valdes locekli Timuru Tomsonu nebūs tāds, kā iepriekš bija starp Herbertu un mani. Manā pārziņā vairāk būs tādi ikdienas jautājumi, un viņš pieslēgsies vairāk tādā strateģiskā un dokumentu līmenī. Publiski gatavīju startēt konkursā uz teātra valdes locekļu vietām šobrīd jau pauduši gan Ciekurze, gan Laukstēns. Un TV Kurzemē aptaujātie nozares eksperti pieļauj, ka tas arī varētu atrisināt trupas iekšienē samilzušo konfliktu. Katrā gadījumā, ja Herberts konkursā uzvarētu vai vinētu, vai kā teikt, tad tas būtu viens no labākajiem variantiem, jo tas, ko viņš ir radījis šitai te savā tajā, teiksim, valdīšanas vai pārvaldības laikā, kad tas Liepājas teātra gadījumā ir pats optimālākais variants. Te man ir tikai jautājums, ir viens, ļoti būtisks, manuprāt, jautājums. Vai pēc konkursa, pēc konkursa, kas tiks izsludināts, tas rezultāts būs ļoti apmierinošs tai trupai. Ja šobrīd es neesmu dzirdējis, ka pēc pieprasījuma būtu vajadzīgs mākslinieckais vadītājs, es šobrīd neredzu teātru nozarē, kurš varētu būt šīta teātra, teiksim, vadītājs, godīgi sakot, un es pieļauju, ka paši arī aktieru trupa šobrīd neredz. Tas ir briesmīgi, un es neapskaušu viņu šobrīdējo ikdienu, ka viņiem tiešām jāiet uz viens skatus un jāsēdā kopā, un es tādu situāciju nespēju modulēt savā realitātē. Konflikts Liepājas teātrī samilza brīdī, kad daļa trupas pieprasīja Laukstēna demisiju, pretējā gadījumā atsakoties kāpt uz skatuves. Atklātu konkursu uz teātra valdes locekļu amatiem pašvaldība izsludinās tuvākajā laikā. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.